Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti, dāmas un kungi, laukuma līmenī atgriežas, varbūt dažreiz negaidīti, vai ne, bet tas tāpēc, lai jūs mūs vienkārši neaizmirstu, vai ne, un nu, kā gan mūs var aizmirst, Jānis Celmiņš, Kristaps Valters ar jums kopā. Nu, Nādals jau kā jau visu laiku, vai ne, Jundi un nelik man mieru, vaik satikties, vaik parunāt, vai ne, un nu, es jau piekrītu, vai ne, par ko mēs Ādals un runāsim, mēs runāsim par NBA, par Eirolīgu, par tiesnešiem. Bišķiņ aizskarsim arī Latvijas basītu, vai ne? Mūsējos gan Eiropā, gan arī šeit vietējā tirdziņā. Bet iesākam mēs ar trīs zvaigžņu gada balvu, kur basketbols dabu iekšā no hokeja klausies. 3-1. Balvās, ja mēs rēķinām, 3-1. Nu, izgriez pogas mūsējiem. Nu, jā. Izgriez, nu, basketbolam, es domāju, mūsējiem. Jā, basketbolam izgriez pogas, bet, nu, teikšu godīgi, tās balvas, nu, it kā viņas ir vajadzīgas, ja, bet mēs ieskatāmies pagātnē, kādas viņas ir bijušas un kam viņas ir dotas, ja, kad viņas nav bijušas tiešām pareizi izdalīts, ja, ka tur ir kāds vinējis kaut ko un pats saprot, ka ne Porziņš, ne Ostapenko un nav regulāri, ja, abalvot, ja, tas arī dažreiz liekas smieklīgi, ja, nezinu, kas tur ir, kas tur balso un tā tālāk. Nu, nezinu, vai tā Latvija ir atkāpes punkts kādam. Adolf, bet... jebkura balva un jebkurš balsojums, viņš ir subjektīvs, vai ne? Nu, tur tu vari nobalsot pa vienu, pa otru, pa trešo, tie viedokļi dažādi, un, manuprāt, tās balvas jāuztver bišķiņ citādāk. Tās jāuztver kā novērtējums tie, kas viņus saņem, vai ne? Jo, nu, manā skatījumā, Ernests Gulbis savas karjeras laikā nav dabūjis nevienu labākā sportista balvu. Tas vispār, nevienu. Jā, nu, un bijis top 10 pasaulē. Bet vai tāpēc mēs varam teikt, ka šī balva ir neobjektīva? Nu, tāpat cilvēki balso, izsaka savu viedokli, nu, tāds tās balvas ir, un tāds viņas visā pasaulē. Jāuztais viņas tā, lai būtu viņa, tā kā NBA ar tur vienmēr visu laiku pa tiem All-Star ir kaut kādas runas, ja, kaut kādas neapmierinātības, un tad ir jāiesaist tik daudz cilvēku. Tas jau šobrīd ir notiek. Nu, piesi žurnālisti, fani, treneri, spēlētāji, kaut kā tādu taisīt, saprot, taisīt visu to kopā, es nezinu, kā tur viņiem ir. Nē, šobrīd jau tā ir 50% tātad līdzstājuma balsojums, 25% žurnālistu balsojums, 25% sportistu balsojums. Tā kā viss jau it kā treneri arī vajadzētu. Treneri vajadzētu, tas būtu ļoti īsmā, nu, tas tā vēl iedod. Piekrītu. Tad atgādinam basketbolam vienīgo balviņu dabū gada treneris, labākais, ja? Federācija, komanda un labākais sportists aiziet hokejam. Tā kā 3-1 par labu hokejam, bet mēs šodien runāsim par basketbolu. Mēs šodien runāsim par basketbolu, tā kā 3-1. Priecāties par hokeju. Es priecājos, protams, par hokeju, neapšaubām. Bet mēs ceramies klāt pie lielās haizjūs NBA, un ja mēs runājam par gada balvām, tad, manuprāt, nu šajā dzīves ciklā, kuru mēs izdzīvojam, nu, Kristaps Porziņš ir gada sportists gadu no gada. Nu, tur vispār nav jautājumu. Tie prožektori, kur viņš ir, tur nav jautājumu. Ja? Cevišķi tagad tādā komandā, ko viņš spēlē, ja? Boston, kur ir uz radaru. Par viņu arī sākam. Ja? Viņa sniegums. Kā tev patīk šo sezonu? Ļoti labs. Es domāju, ka viņam ir tas spiediens nedaudz nost arī no tā, ka viņš nav ne pirmā, ne otrā zvaigzne komandā, ja, to Teitums un Browns. Un viņš labi jūtās. Viņš ļoti labi pild, pats arī viņš to teica, mēs jau iepriekš runājām, ja, kad nu, viņš spēlē ļoti labi. Ja. Nu, protams, mēs zinām viņa problēmas, ja, kas viņam ir, tās ir traumas, ja, bet tas, to mēs bišķiņ vēlāk parunāsim, bet... Viņš tiešām komandai dod, un viņam vieglāk ir spēlēt, jo, saprot, viņam vispār visi pieci spēlētāji komandā, ja, Vaits un vēl Holidays, ja, un visi pieci ir top aizsargi, nu tādi ne top, bet, nu parāda vēl, kur NBA komanda tik labi aizsargi, ja, piecinieks, ja, kas arī vēl varētu, labi, Holidays varbūt ne tik labi šogad spēlē, viņš ar kaut kādu lomu pilda Bostonai, ja, bet, nu tas piecinieks ir monstruāls, ja, nav tāds NBA nevienam piecinieks, ja, tā kā, nu, spēlē viņš ļoti labi, vienīgi procents viņam ir 34%, ja, kas ir, bet es skatījos statistiku NBA, viņš met vis tālāk, viņam ir procents, ne, izmesto metienu, kas ir aiz 3 punktu līnijas, vēl metru pusotru projām, ja, tā kā viņš met tālus grūtus metienus, un viņam ir 35%, nu, tu 35, ja, tā kā, 3, nu, arī pagājušajā nakti viņš nospēlē ļoti labi, ja, un, bet kas viņam ir mīnus, ka viņš ļoti daudz spēles, pirmā ceturtdaļā noardās, otrajā kaut ko nedaudz, ja, un tad viņam tā predzistāte krītās, ja, predzistāte varbūt produktivitāte, ja. Mm-hmm.
Pret Denver arī atnāca. Zin kā, nu teiksim, Jokičam iemet 4 strojks. Te Bostoni par plus 20, plus 25 otrā puslaikā bieži vien daudzās spēlēs. Jā, arī tas vēl. Bet es paskatījos arī, kur komandas ir līdzīgas. Arī tagad pagājušais mačs, arī 15 punkti pirmajā ceturdaļā. Jā, Denver tas pats. Jā, 15 vai 16 punkti viņam bija beidz ar 21. Jā, tā kā, bet nu, es saku, viņš aizsardzībā ļoti labi spēlē. Nu, es skatījos, ka viņš cīnās par to Jokiču. Jā, bet nu, grūti viņam iet par to Jokiču. Viņš ir tāpat, viņš kaut kur sejā roka. Nu, kāds tas Jokičs met iekšā pret Bostonu izbraukumā. Jā, beigās, kad vajadzēja abi ar Marēju, viņi nokārtoja to plus 2 vinnēja. Arī bija Bostonai iespēja vinnēt to spēli, bet nu, viņš labi sēdz arī pašu labāko spēlētāju pasaulē. Viņš arī intervijā pateica, ka viņš ir labākais. Jā, tā kā, nu, tās ir divas komandas jau ir vispār nu, viena no lielākiem favorītiem. Jā. Pirms mēs pieskarsimies arī koeficientiem, ko mums William Hill piedāvā par viņu atpūtināšanu. Man liekas, ka Boston ļoti mērtiecīgi to dara šobrīd. Vai ne? Malač. Es domāju, ka viņi tur, zin kā vispār NBA, viņi jau nedrīkst to darīt, jā, bet viņi to oficiāli kaut ko pasaka. Celīdz, tas. Jā, viņi tur visi laiž par riņķi. Viņi visus atstāja tur divus, atstāja trīs, atstāja no pamata piecinieku un atpūtiņu, jo viņam tās atpūtes būs ļoti svarīgas. Es vispār domāju, kad viņam vajadzētu kaut kādu nedēļu, 10 dienas pirms play-offiem rīktīgi sagatavot ķermeni, ja paņemt, nespēlēt 4 spēles vai tur 6 spēles pēdējās, varbūt kaut kur ik pa vienai uzspēlēt, lai nepazaudētu formu, ja, un rīktīgi kačāties, ja, un dabūt tā sagatavoties, jo tur jau būs vecīt, tur neviens, tur jau vairs nevien atpūtināt nevarēs. Nu, pirmais rauns varbūt var izvērsties vieglāks, bet iedomājies uz tādu Miami tik pirmā raundā, ja, kas ir viena no pretendentiem, kas arī var, un kas arī visus gadus viņus ir austrumos uzvarējuši, ja. Nu ne jau pilnīgi viss, ja, bet ļoti daudz kaut kur viņi ir paklupuši tieši pret Miami, ja. Tā, kā... nu, tā viņa loma komandā, tas, ko tu teici, ka viņš tur labi jūtās, starp, ka viņš varbūt nav tas pirmo otro lomu spēlētājs, vai ne, viņš tur spēlē savu trešo vai ceturto vijolīti, vai ne, bet viņš tur arī savus punktus gūst, savu darbiņu padara, un galvenais, ka padara to darbiņu nu, abos laukumu. Gūst 20 plus 7, jā, tajā, jā ar tādām puškām kopā. Kas ir, ja, kas viss tur met, Browns un Teitums, man nepatīk, kā viņi spēlē, abi divi, ja, ka viņi arī met, nu, viņiem droši vien tāds darbs ir, viņi met tos sarežģītos metiens arī, ja, vairāk uzņemās, ja, bet ja viņi vēl bišķiņ samazināt to, es viņu saku, pa izklaides metieniem dažreiz, kuri nav vajadzīgi, ja, kaut kāds ar atliecienu met, ja, tāds. Viņi arī ņem bumbas pēdējās sekundēs, un tāpēc jau tas procents arī viņiem krītās, tā kā. Tā kā, nu, ļoti jaudīga komanda, bet es vēlreiz teicu, Porziņš ir faktors šim komandai šai. Ja nebūs Porziņš, nebūs nekas. Ja, nu, viņi netiks tālāk. Viņi varbūt kaut kur pirmā raundā vēl kādu uzvarēs, bet ar ārējo spēli viņi neuzvarēs titulu. Labi, All-Star balsojums Adolf. Bet par dāvu arī parunāsim. Nu, sākam par All-Star balsojumu Porziņa kontekstā un pēc tam arī par dāvi. Kā tu redzēji All-Star balsojums? Mēs redzam arī šobrīd starp rezultāti šie ir, ja? šie vēl nav gala rezultāti. Viņš ir diezgan augsts, ja mēs skatāmies tajā uz Kristapa, ja? tad reāli viņš ir frontkortā sestais. Jā, trīs iet pamatā, jā, būs Teitums, Embiids, Antetokounmpo, kas jau ventos gadus ir, jā, visi trīs. Un apsies ļoti interesanti ir Haliburtons un Youngs, jā, kas arī tur varētu mierīgi šogad arī šitas te Bronsons, ja, kas ir miljons balsojums, ja, reāli. Bronsons, tā kā Bronsons šogad New Yorkā, velk New York, ja. Viņam arī runāja Šaks un Barklīs, es klausījos, kad Bronsonam reāli ir jābūt ir pieciniekā, ja, pēc, nu, bet balsojums ir balsojums, ja, un tas ir piecinieks, ja. Nu, te mēs redzam, tas ātrā viens ir iespaidīgs, tam pirmam sešiniekam, nu, tas ātrā viens ir iespaidīgs, un tālāk mēs pārējām. Meksis arī, ja, tas tikpat labi varētu. Tā kā viņš šogad spēlē, jo ļoti daudz NBA ir ārā, un viņš velk to Philadelphia, ja, viņš tikpat labi šogad pēc spēles Haliburtons, nu, protams, Haliburtons, jā, viņam tie stati ir monstruāli, jā, šobrīd. Adolf, jā, Porziņš nav starting five, viņš viņu izvēlās kā 12. Spēlētāju, vai ne, tavā skatījumā, jo mēs, ja mēs skatāmies, ko apskatnieki runā, tad Porziņš piemin diezgan maz, visos apskatos. Es teikšu tā, ka es ļoti nobrīnījos, jā, ka tajā, nu, Šaks Barklīs un aizmirs trešo Kovinu Smits, ja, viņi trietā runā un nevienreiz nepieminē viņu, ja, un tas ir ļoti interesanti, viņš saliks savus sastāvus, viņi arī liks savus sastāvus, kad būs piecinieks, viņējais būs, ja, bet es saku, Kristaps ir pelnījis.
Kristaps ir pelnījis šogad būt All-Star gēmā, ja pirmo, kur gadu viņš tur dabūja to All-Star vietu, bet notraumējās, ja, tad šogad viņš ir tiešām pelnījis. Un, nu, redzēsim un cerēsim, ka viņš tiks All-Starā. Tās runas par to, ka varētu būt 4-5 Bostonas pārstāvji, nu, man nu, liekas, nē, uz to īsti. Neviens neņems pirmkārt, un arī citās komandās spēlētāji velk tās komandas, ja. Un tur kaut kā sadalīs, nu cik cerams, ka viņi trešo paņems, nu 4 toči nebūs. Nu jāsaprot tas, ka līga ir ieinteresēta, lai visi klubi tik, nu plus mīnus, bet pārstāvēt tajā kā saka, nu nedēļas nogalē, jā. Vai ne? Un nu, tas droši vien, ka būs viens no tiem iemesliem. Es nezinu, ja man jāsaka, tad laikam tomēr nebūs. Viņš. Nu zinot kāda līga ir, tad naudas verga līga vispār NBA. Jā, bet nu jā, viņiem galvenais ņemt kaut kāds, jā, ka viņš arī kaut kur savējos vēl, bet nu treneris jau ņems izvēlas, nu, jā, tā kā, arī. Tā kā. Nu, zin kā, treneri tā izvēle, tā jau ir lielā mērā līgas izvēle beigās. Nu, treniņiem jau pasaka tam trenerim, ko izvēlēties. Nu, tā būsim godīgi. Nu, ne jau, nu, tu tagad ies un izvēlēsi. Nu, skaidrs, ka tā saucās treneri izvēle, bet, nu... Tur es domāju, ka tur kāds ir noteikti tur iesaistīts. Neapšaubām. Šajā biznesā jā. Tur nav jautājums. Dēļ biznesa, dēļ sejas, ja, pieņemsim, kam lielāka seja. Protams. Par Dāvi, Adolf, par Dāvi. Nu ko, nu tas ir no viņa atkarīgs šobrīd, ko viņš izlems pēc sezonas, jo tas, kā lai saka, tas līgums, viņš ir atteicies, nu kā viņi parakstīšu to, ka tā nauda vairs, ka viņš pie tās naudas netiks, bet šobrīd tās... tas līgums viņam netraucē, nu teiksim tajā ziņā, ka viņš netraucē, jā, ka viņam ir, viņš saņems tos cik tur tie 5-6 miljonus sezonā, jā, bet redz, kad tomēr spēlēt viņš netiek, jā. Spēlē maz un praktiski vispār nespēlē, jā, bet komanda ir ļoti spēcīga, jā, OKC ir, teikšu tā, kad ar Aleksandru, jā, kas šobrīd, un tas jaunais Holmgrens, jā, kas ir komandā šobrīd, kas ļoti liels papildinājums, jā, viņi ir laba komanda, tiešām laba komanda, kas var iet uz, mēģināt iet uz titulu, kam ir šans, bet tu zini, kā pirmajām komandām ir, viņam nav pieredze un tā tālāk, jā, tomēr viņus un Minnesota nereiķinu play-off kaut kāds, nu, ka viņi varētu, jo Minnesota ir pirmā vieta līgā, jā, pēc šitā, nu, rietumos, nevis pirmā. Jā, tā klā, kā. Bet, nu, Dāvis kā lomas spēlētājs, viņš tiešām nevienai komandai, nu, neatradīsies komanda, kam viņš varētu būt noderīgs? Nu, metējis jebkuri noderīgs. Un droši vien, kad, jā, ka redz to, ka Dāvis to aizsardzībā viņš nevar pavilkt, jā, visdrīzāk, jā, bet, bet es uzskatu tās 10-15 minūtes, viņš varētu spēlēt jebkur. Jā, un iznāk pret zonu iemest vai beigās, jā, kur ir, jo viņš ir, piemēram, play-off cilvēks, man liekas, zini, kāpēc? Tāpēc, ka ļoti daudz dablos, jā, ļoti daudz, Aleksandram būs double team, jā, ļoti daudz, un tur aizies pa rotācijām, viņš varētu ļoti daudz tikt pie brīviem metieniem, jā, tā kā viņu tādos varētu izmantot, kur viņam nav nekas, viņš tikai stāv un gaida savas iespējas, jā, pie savas 5 trojkas izmest 15 minūtes, iemest 3-4, jā. Iemet, nē, ja neiemet, nu, jā, gaidnāk no maču, jā. Bet, nu, es domāju, ka no viņa būs atkarīgs, vai viņš paliks NBA pa minimumu nākošgad vai ies uz Eirolīgu apakaļ. Mm-hmm. Jā, nu es piemēram, viņa vietā, nu tu, ko tu darīt? Es čilotu. Es piemēram, tu skaidrs, ka čilotu. Nē, nu, tieši pie viņas situācijas. Nezinu, es laikam brauktu atpakaļ, ja godīgi. Uz Eirolīgu. Es nezinu. Ā, nu ja tu gribi, kāpēc man grūti pateikt, NBA titulu man kontā nav miljoni. Nu jā, bet es domāju, tev būtu miljoni, tu var čilot ar cigāru zobos un aliņu rokās. Nu, zinot Dāvi, es neticu, ka viņš čilotu. Tavu paudzes, teiksim, Spīlēri, jūs bijāt čilotāji. Šī paudze viņiem bija šķiet domāt. Čilotāji mēs nebijām, bet mēs, kā lai saka, mēs strādājam, bet mums patika atpūsties. Bet jūs baudījāt dzīvi. Mums patika atpūsties. Nu, arī Dāvis bauda noteikti dzīvi, bet vienkārši tas ir bišķi tādā citā kontekstā. Viņš bauda to dzīvi. Es domāju, ka viņš arī grib vēl droši vien sevi apliecināt un grib pierādīt. Bet nu, no tāda, nu, teiksim, domāšanas viedokļa, nu, ja man teikt jāiejūtās viņa ādām, to grūti izdarīt. Kā es saku, man nav miljonu kontā, ja? Un es nezinu, ko domā cilvēks ar miljoniem kontā, bet tā globāli, nu, man liekas, ka Eirolīga... Novēlu viņam spēlēt. Tieši tā, kur Eirolīga viņš stabili būtu stabils piecinieks spēlētājs, es domāju, ka bez lieliem jautājumiem. Viņš līdz miljonam dabūtu Eirolīgā, tā kā vispār bez jautājumu, jā. Savs 600-800 miljonu, jā, tā kā viņš jebkurā komandā iederētu, nedomājies tāds garais ar metienu, jā, no kustījies Eirolīgā, viņš jau Eirolīgā viņam ir ķermens arī, jā, tur NBA uzreiz skatos, salīdzin to atlētismu, nu, tur arī kosmiska starpība uzreiz, jā, tie mērkaķi lēkā visu. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV.
Par likmēm, par koeficientiem uz čempionu titulu NBA, noslēdot NBA tēmu, Adolf, nu, ko mēs redzam? Boston, kas man pārsteidz, ja godīgi, 3.90 šobrīd William Hill piedāvā koeficientu uz Boston Krakabor, titulu. Krakabor vai nav? nu, tas jāprasa viņiem. Paprasīsim varbūt pēc podcastu, bet 3.90, tātad Boston. Es domāju, adekvāts koeficients. Ko tiešām, jā? Jā, tu domā liels? Nē, es vienkārši nevērtēju Boston. Tāpēc, ka parasti jau uz tiem tituliem nu neviens tev tur nedos divi. Es nevērtēju Boston. Es neesmu redzējis, ka kāds pirms sezonas iedot vai kaut kur sezonas laikā iedot divi. Varbūt savos laikos Lakeros un Bulls bija divīts, varbūt. Jā. Nu, tad tikai totalizātori nebija Latvijā. Jā. Tagad, mums bija lapiņas tikai, kur pierakstīs. Čeki bija, atcerējuši, čeki bija. Bija vien čekiem gājumi, bet naudas vakar. Tas tagad zinās. Čeki un fantika. No turbo košļas. No turmē, jā, mēs turmēns rāvās. Jā, būs tieši tā. Denver 4-5, Milwaukee 5 un Clipper 9. Un Philadelphia turpat ar 9-50, Phoenix 10. Nu, tālāk jau pārējais. Philadelphia varēs Philly steiku. Jā, un priecāties, nu, es nezinu, kāpēc, bet man treners patīk, labs treners, bet kaut kā man tā Philadelphia ar Embiid, ja, kas ir sodu vergs, ja, sodu meklētāja vergs, es viņu sauc Embiids, ja, viņš labs spēlētājs, bet viņš visu laiku nevis grib iemest, bet viņš, kad iet, viņš meklē kontaktu un tur, es viņu toši pa sodu vergs, sodu metienu vergu savu, ja, viņš tā kā meklē tos variants, ja, kad tikai jau stāties uz līnijas, ja, un man nepatīk, ja, bet viss nopietnākais pretendents ar to lielo koeficientu klipu, Clippers, ja es skatījos arī jums iepriekš teicu, nedēļa vai 10 dienas apakaļ, ko es pats gribēju uzmest, ir ļoti niezēji nāk uzmest uz 2-2. Milzni? Ja, neuzmet, un tagad nebija ir 9. Un tagad ir 9, ja. Nebija naudas, Adolf. Pat ne, ko, ne, nebija bija, naudas. Kāpos bija kaut kur, mētājās. Kādā nostūrī. Cik tu gribēji likt? Nu, ja liek, tad liek, tu gaidi 3 mēneši, 4 sotaki, jā, bet iedomājies, ja tagad varētu izkašot ārā jau, tā kā man te, no maliņas jau viens čukst austiņā, kad 8 Pusī sotaki, būtu ņēmis ārā. Nesagaidot play-offs, no. Jā, tā kā tas ir, protams, ka kašot ārā. Tu esi izrādās krakabā. Pat taisnos bāru. Pat taisnos bāru, loģiski. Tu jau gan esot mierīgāks palicis, bet vispār, nē. Vispār, jā, es klusiņš tāds. Es vienkārši to neredz nekur bāros. Par Bostonu runājot, tad no Bostonai 3.90. Tas, ko es pieminēju, man liekas, ka es Bostonu tik kaut kas nevērtēju. Man kaut kā gribās ticēt, ka tomēr Denver vai Milwaukee būs tā komanda, kas varētu, kā saka, to kausu celt. Ja man šobrīd jāsaka. Nē, man arī derības, jā, ir ar te William Hills kadriem, jā, kas te ir tie nav bookmakeri, atbildīgi par bookmakeriem, jā. Jā. Par likmēm, jā, tā kā man tur jau ir viss ir izlikts, tā kā mani favorīti ir Milwaukee, es jau pateicu. Jūs tur uz lielām summām maucat? Tūkstoši nav. Tūkstoši nav. Jā. Desmit? Lai beigās jāiet ubagot kaut kur. nu jā, jā. Tā, tad kas ir? Zini, kas ir Miami vēl man patīk. 2-8, jo viņi pagājuši gadu finālā spēlēja. 2-8 koeficients ir, nu, galīgi nav slikts. Viņiem ir pieredze, viņiem ir komandu, viņiem ir treners. Jā. Viņi taču pagājuši 2-8 koeficients, viņi finālā pagājuši gadu spēlē. Adolf, nu, uzliec, lai nebūtu jānožēlē pēc kādām 10 dienām atkal. Īsmā varbūt tam Miami nokritīsies ar beigās. Nu, jā, ir kašot ārā. Labi, kas ir Pirkties. Kas ir tas, ko tu ņem beigās? Tad tu joprojām uz Clipperiem? Jā, man ir šobrīd tagad tie Clipperi, kas ir atbilstoši koeficientam, kur var uzvārīties kaut ko, ja. tu jau kašu vārā visu laiku. Nu, kas vēl tev piebilstams par koeficientu? Koeficients, nu, nezinu, pārējās, Dallas, nu, baigie kosmē. Nu, veci, nu, Golden State varētu 500 likt šo. Laker 20-nieku paņem. Vai tu nē, nē, Lebrons. Viņš vienalga brauc uz ratiņiem, bet spēlē viņš ļoti labi. Bet viņš vēl, tā komanda, nu, viņiem nav kaut kas. Nu, tur tas, nezinu, vai nu treners, vai kas ir. Nu, tur, tad ir tie piecinieki mainās viņiem. Tagad viņi kaut citu piecinieku spēlē. Viņi nevar atrast savu spēlu. Viņiem tāds, tā kaut ko vēl uzvars ir viņiem, jā, par kaut kādām kreisajām komandām. To Portland vinnē vēl tur kaut ko, jā, bet pa lielam tā ir, nu... Bet viņi, zin, kas, ja viņi tiks uz tādu Minnesota, viņi piesmies viņus. Jā. Minnesota pirmā vietā, viņi tur kaut kur play-in aizspēlēsies. Un atkal viņiem nav tā pieredze. Viņiem ir Minnesota play-off, bet viņi nekad nekur tālu nav tikuši. Jā. Un viņi tāds komandas kā OKC un atkal paņems uz savu otro kārtu vai trešo. Viņi pat atkal konferences finālā var aizspēlēties. Mm-hmm. Tā kā Laker vienmēr var atstāt, jo Lebrons jau, viņš jau gaita uz play-offs. Jā, viņam, man ja priecēja Adolf tā enerģija, vai ne? Te kolēģi jau atnāk aiztais durus, jo mēs baigi skaļie šodien esam. Bet, nu, tas Paši nekas... tā, par Eirolīgu, Adolf, par Eirolīgu. Tā ir līga, kur tu man vairāk izglītos, vai ne? Es nebūšu, kā saka, diskusija objekts šeit. Kas jauns Eirolīgai? Es tev visam vienkārši pajautāšu. Jauns kas ir? Lomašs?
Lomašs ir ieradies Labi. Virtusā. Atgriezies tur, viņam bija jābūt. Jā, īstenībā, nu, tas ir baigi patīkam, ka banki paņem latvieti, jā, kas ir bijis pie viņa izlasē spēlējis, un viņš tiešām Turcijā ļoti labi nospēlēja. Atceries, runājām pagājušā pārraidē, kad izsitīs Lomašs savu vietu. Parasti tādās Turcijas zemās nu, komandās, kas tur pa leju. Pa gražulā ar kaut kāds baumiņš bija. Jā, ir, jā, statistika var dabūt augšā un reka apsties. Nopelnīja līguma Virtusā, bet es domāju, ka viņš šobrīd nespēlē, maz spēlē, ja kaut kādas aizpild tur kaut kādu vietu, ja nu ļoti grūti ir iet sezonas vidū komandā. Viņam Adolf arī nepatīkam tur ģimenes jā, tas arī tas bija, bet ko es varu pateikt? Es varu pateikt to, kad jāgaida savus moments, ir parastās situācijas, jo sezona ir gara, un tagad teikt ir vidū un daudz kaut kur traumiņas, mikrotraumas, ja, un jāgaida moments viņam. Ja viņš dabūs un pie savā momentā nospēlēs labi, es domāju, viņš dabūs savu to, kā lai saka, rolu spēlētājs savas minūtes dabūs. Un viņš ir tas spēlētājs, kur to savu situāciju toči izmantos. Nu, viņš var 15 minūtēs iemest 15 punktus, jā, un es domāju, ka ja viņš noķers to ritmu, viss būs labi. Žalgirī treneri. Žalgirī nomainījās Trinkjerī, jā, tas, tā kā Šmits ir 5 spēles nospēlējis, 2 gājas, 3 gājas pamatā, 2 gājas no soliņa, jā. Un ļoti labi īsimā, kāpēc labi, tāpēc kad es domāju, jebkuram spēlētājam ir labi kaut ko pamainīt. Tas tev arī kā no pieredzes nāks labi, ja. Viņš tur jau pieredzes bija spēlēt pamatā visu laiku, ja, pie bijušā lietuviešu trenera. Mm-hmm. Bet tagad atnāca Trinkjerī un tā statistika arī nav labākā, ja. Un šobrīd Rolls pēdējo spēli labi nospēlē mājās pret Feneri, ja, iemet 12 punktus, bet viņa kaut kāds 17 minūtes vai 16, ja, nospēlē ļoti produktīvi, bet var redzēt, kad iespējams viņš varētu iet no mājas arī Žalgirim, ja? Un bet tas viņam ir izcildes, domāju, tāpēc kad es saku jau spēlētājs tikai aug tādos variantos, ja, tevi dzīvē, jo tu gan no mājas, gan pamatā, ja, jo ir, protams, spēlētāji, kas te labāk spēlē pamatā un mājā, bet ja tu to dari, ja tu var to izdarīt vienalga, gan no mājas nāk, gan pamatā, ja. Nu, pa to spēles laiku, jo, teiksim, algas kontekstā runājot, nu, viņam nav mazāk algas Žalgirī. Pa to iet runa. Viņam būs jāspēlē, vai ne? Es domāju, viņam bija neliels pārsteigums, ja varbūt viņš trāpījās uz kaut kādu savu kritumu nelielu, ja viņš ir iemet 42 punkti. 5 spēlēs, ja tieši Trinkjerī sastāvā viņam ir nedaudz kritusies statistika, ja, bet komanda apsies vinnēja Fenerteit mājās, cik viņiem ir, man liekas, 2 uzvaras vai 3 uzvaras ar Trinkjerī sastāvā, 2 zaudējumi, 3-2, ja, 5 spēlēs, tā kā, nu, vai viņi tiks play-offos, ja, es arī Twitterā ierakstīju, lielākā daļa domā, kad viņi netiks, ja, 25, no, 78%, nu, zini, kas ir Eirolīgā? Eirolīgā ir tā, 5-6 vinnē pēc kārtas, un tu esi tur, jo tur 4, tur ir apsties. Viņi ir 8 uzvaras, ja apsties ir play-ins, 11-3 uzvaras līdz play-inam. Ja? Tā kā viņi var uztaisīt mazu strīku tādu, un tur jau būtu tūmā, ja. Nu viņiem baigi, es saku, pie tā viņi aizturējās nedaudz, viņiem vajadzēja ātrāk nomainīt treneri. 3 spēles ātrāk, arī nav, kā saka, paramiezāni, nu ņemsim vērā to. Nu Partizānam ir kritums šobrīd. Partizāns bija augšā visu laiku, ja. Partizāns pēdējās spēles tur arī ne īpaši labi spēlē. Eirolīgā, es saku, iet šitā te apsies. Reāli šogad ir, nu, numur 1, ja, kandidāts uz titulu, bet arī tagad izgāja Tavares. Tagad divi zaļi, bet laikam, ja. Tavares un Bļuļs izgāja, ja, un manāko dabūja bez variantiem iekšā, un man liekas, ka viens spēlē kaut kur viņi dabūjas pēdējās, ne aizmirs, ja, bet skatījos. Kā viņi zaudēja Mursiem Monako? Nē, vēl viens. Jā, viņi ACB čempions zaudēja, jā, pareizi. Un, bet abas izbraukumā, jā, tā kā, un tā vakar vinnēja mājās. Kaut kāds. Bilbao. Jā. Bet viņiem kā nav Tavares un apsies Ļuļs, ja, Ļuļs arī ļoti labi līdz traumai spēlē. Mm-hmm. Un tad viņus vispār nevar apstādināt. Ja, šobrīd viņiem Porjē ir palicis viens pats un viņiem ir tāds maziņš kritumiņš, ja, viņa, bet viņiem ir 15 spēlētāji, ja, 15 spēlētāji, ko viņi rotē, nu, es saku, viņi šogad, ja mēs skatāmies arī pēc tiem koeficientiem, ja, kas ir uz kur tie koeficienti tur uz titulu. No Madridē 2-3-5. Nu, tur 2-3-5, vot šeit, nu toč, nu Nu, nekad to nelikt, tāpēc, kad Final Four ir. NBA ir līdz 4 uzvarām. Ja? A tur ir tā, viens spēle kaut kas neaiziet. Ja? Trāpīsies Tavares izies ārā. Vai Kompaco, piemēram, izies no Real Madrid. Ja? Tie divi labākie spēlētāji Eirolīgā. Ja? Saspēles vadītājs un centrs. Un pārējie tik pildi. Tur ir Musa, Ļuļs, tur ir Jabuseles, ja? Deks. Tu ārpēc, tu tik, Adolf. Pie koeficientiem ir pieķeramies, tad Virtus 12 koeficients. Interesants. Vai viņi vinnētu Eirolīgu? Kāpēc ne Final Four? Jā,
Bet, ja domās, mums runā cilvēki vispār vai tiks play-offos, un tagad jau mēs runājam jau, kad Virtus varētu uzvarēt Eirolīgu. Ja? Nē, nu, es tikai piedāvāju. Jā. Nu, bet 12 koeficients. Nu, kas tur vēl mums interesants ir? Panathinaikos 6-5, Barcelona 8-5. Apsies, kā Fenerbahče ir jau. Fenerbahče man liekas, ka Fenerbahče bija līdz Jasikēviča. O, vat, ko mēs par Fenerbahču parunāsim. Jā. Ja? Fenerbahče nomainījies treners. Ja? Jasikēviča ir stājies pie Stūras, un viņiem ir 14-2. Ja? 14 uzvars, 2 zaudējumi. Ja? Viņi ir pēdējo zaudējuši Žalgirim. Ja? Un nospēlējuši, nu, viņi spēlē pie viņa ļoti labi. Un kā mēs viņu visu laiku... Nu, atceries, ka viņš bija aizsēdējis Barcelonā, neuzvarēja problēmas ar spēlētājiem. Reka viena kritika, ja, no Kalatesa. Viņš šobrīd arī, viņš aizgāja ļoti interesanti. Ja. Visa kritika, ja, visu to ļaunāku uzvēl virsū, tam Jasikēvičam, viņš atnāk uz tavu komandu sezonas vidū. Ja. Bet, ko nozīmē labs treners un ar pautiem, ja, kas Grande Cajones, ja. Grande Cajones, ja, un viņiem tas mācos spāņu valodu atdot no vasaras, atceries? Jā. Tu labs vecīt skolnieks manis. Un jā, ka Lates īstenībā apsies, kā viņš neslikt spēlē, vada. Nav viņš viņu tur nostūms malā, ja, viņi droši vien ka izrunājuši, ka tas ir pagātne, ja, un viss mēs ejam nākotnē. Un pats Jasikēvičs jau saprat, un es skatos, viņš arī tagad vairs, nu, tik traki nebrūk tiem spēlētājiem virsū. Nu, tur jau viņš bija aizrāvies. Tur jau bija katra epizode bums. Un iedomājies, tu esi pieredzējis spēlētājs, nu, kurš tev grib, nu, tu zini, ka tu esi izdarījis kļūdu. Nu, cik tev mauks, nu, tur kaut kādas epizodes vai kaut kādas tehniskas lietas tu var pateikt, bet tos top večs, nu, nevar viņus tur aiztikt. Nu, man arī jebkuram spēlētājam vienkārši pateikt tev, ej, tu zini, kā, un viņš jau tā kā šitas teica, Avrīnes, ja, Avrīnes pateica, es jau pa vienu ausu iekšā, pa otru ārā, ja, tu vairs viņu neklausies. Nu, viņš tur bļauj, tolka nekāda, ja. Tā kā Jasikēvičs īsmā ir baigi izmainījis komandu, jo ir tūdus, no es pa grieķu bļāvēju viņu saukā, ja, viņš ir vinnējis kaut kādas titulus, ja, bet pēdējā laikā viņš izstījās, ka viņš tikai vāvuļo tur kaut ko. Plātās ar tām rokām un tas rezultāts arī bija, ja. Viņš, protams, nav slikts treners, ja, un bet kas apsties? Visi iet no kur cilvēku, Brādeviču, visi kaut ko mēģina kopēt. Jasikēvičs arī to uzbrūkošo, to stilu viņš kopē no Brādeviča. Nu, tev, ja tu esi treners, tu vari kaut ko paņemt lietas no kāda cita, ja? Bet viņi, ja, viņš šito te jau visu laiku to prešeru uz spēlētājiem, visu laiku to bļaušanu pēc katras epizodes. Ja? Tā kā, nu, bet viņam ar plusu zīmi. Feners īsmā arī viens no faktoriem, ko varētu īstenībā uzlikt. Es nezinu, vai viņi vinnēs, ja? Bet 9 koeficients ir ļoti labs. Bet Barcelona pārsteidz, turās, viņiem arī bija kritums. Jā, atceries, runājām sezonas sākums, redzēs, ka viņiem būs kā viņi, bet redz, viņi to kritumu arī pārvarēja un viņi spēlē labi. Viņi spēlē labi un ir otrā vietā, otrā, trešā, man liekas, viņi dala ar. Otrā, man liekas, jā. Jā. Man priekšā ir tabula, jā. Jā. Viņi ir otrā vietā, dala kopā ar Virtus, ja, un tas komandas zāle. Nu, nākamai Panathinaikos, ko es vēl gribēju pieminēt, ja, kas visu sezonu sākumu mocījās ar traumām, nebija atraduši sastāvu. Ja, parakstīja viņi melno saspēles vadītāji arī, kamēr viņš paigāja laiks, kamēr viņš iegājās, es aizmirsu viņu uzvārdu arī nepierakstīju. Un viņš spēlē ļoti labi, ļoti labi šobrīd. Tā kā viņi ir tur bijuši, vismaz treners. Treners ir tur bijis divreiz uzvarējis. Vairākas, protams, reizes bija Final Four, bet ir uzvarējis. Ir uzvarējis un to komanda ir, komandu viņš var aizvest līdz titulam. Jā, tas tā kā mans skatījums. Nu, ko par Eirolīgu? Liekam punktu Ado? Vai vēl kaut kas? Jā, liekam punktu. Tās ir tās komandas. Nu, es domāju, ka mēs varētu arī par tām komandām asies, cik ir līdzīgi. Jā, tas play-ins būs ļoti interesants. Nē, nu, spēka samērs ir līdzīgi. Tas ir interesanti. Tas ir interesanti. Un šobrīd es domāju, ka Final Four tiks arī mēs nevaram līdz galam pateikt. Jā. Tas pats Olympiakos, jā, viņi arī tādi it kā stabili, tai pašā laikā var atliet tur jebkuram. Tā kā viņiem, nu, jā, tā ir. Vai ļoti interesants čempions, man ļoti patīk skatīties šogad viņu, tā kā sekot līdz. Nu, ko Adolf, vēl tu esi ielicis šodien tēmu sarakstņā tiesnešu darbības. Tā ir tev tūla tēma. Mīļākā tēma, jā. Tēma, nē, nu tā, kad nu, tas ar video materiālu palīdzību, jā, tas viss šitie te jau man jau to jau šito varētu visu laiku rādīt, ja, ka rādu. Nu, to tā ir tas jau palicis pa apsmieku. To es pret šo visu video formātu un viņš šo video skatīt. Viņš kaut kā ir iegājies, ka viņš jau sāk palikt tāds kaitinošs, tāpēc, kad pirmkārt jau apsies NBA, nu, ar visiem video, ar visiem tām atkārtojumiem, ja,
Tas kļūds, tas pastāv, viņš skatījās šito epizodu, lai parādam. Kas tas bija? Ah, tas Lebrons, jā. Reku ieskaitīja viņi divi, ja? Tā bez atkārtojuma viennozīmīgi. Man skatījos bez atkārtojuma. Izties, ka uzkāp. Nu. Es skatījos, ka neuzkāp. Jā, nu, man arī šeit jau iepriekš skatījos. Man likās, ka... Es esmu Lebrons. Nē, šeit, protams, jau skaidrs. Jā. Bet arī iet pie tiesnešiem, tur jau nevien nelaiž, tie tur varēja vēl nezin. Nē, nu te viss tas tirgus. Viņi varēja team meeting uztaisīt pie tā datora tiesnešiem kopā. Te viss tas tirgus atdalga, ka tā spēle paildzinās un viss tas notiek. Bet, saprot, tas jau atkal raisa to diskusiju, tāpēc mēs šeit sēžam, skatītāji cepās, sociālai tīkli vērās, viss tas griežās, viss runā par to visu. Bet zini, kas ir? NBA pieņemsim, viņi pēc katras epizodes, ja kaut kas notiek, viņi neiet skatīties, ja viņi šaubās pa kādas vilpi. Katru viņi neiet. Jā, jā. Nu, nevar tu iet visu laiku un skatīties un ņemties, katru kaut kas ir. Un aizai skatīties uzreiz. Nu, ja kaut kāds strīdīgi epizodi. Jā. Nu, ja tu jūti, ka strīdīgi epizodi viss bija jā. Agrāk. Strīds, no un davai, viss no izspēlē. Un, bet tur, pasīk, šitā epizoda tūlīt ar parādi ar Porziņu, nu, tas vispār. Viņš paskatās vēl video un iedod viņam sodu, ja? Šitien arī bija interesants apsties. Mm-hmm. Pat tāds arī izstījās interesants, ka varēja būt sods. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Rekur. Hop. Ne. Up. O, jā. Nu. Nu, te ir kaut kāda tā situācija, ka tur tā kaut kāda tā zona brīvā vai tā, jā. Kur tu esi. Nē, nē, tas skatījās, protams, jā. Tas vēl viss, ka šis vēl viss tās spēles ievelk arī, nu, bet garuma kas, ziņā, tas ilguma. Tas ir viens, bet zin, kas ir viņi? Reku, skaties, nu, tīrākais offensive fouls, un tiesnes aiziet paskatīties un pasaka, ka nē, ka šitas challenge ir noraidīts. Te atkal ir šajā jautājums par kājām, skaties, vai ir uz labām kājām, nu, kā ir, šitas, nu, ar roku, nu, jā, protams, ar elkonu. Jā, jā, un pēc šitā, nu, iedomājot, viņš cilvēks skatās un vēl... Šitien, kas bija ar roku, to roku pieturē vispār. Šitien te, skaties, sodu vēl atkārtos. Tur pieņēma, paņēma, tur arī iet ar datoriem, iet. Sabot, tas ir palicis par kaut kādu, nu, izklaidus pasākumu. Es redzēju, kā viņš uzvilkās. Jo tur tīri paņēma aiz rokas. Biznes, tas ir vienkārši biznes. Tas ir vienkārši biznes. Tas ir smieklīgākais, tie amerikāņi iet ar tiem datoriem. Es saku, tas viss ir palicis pa balagānu reāli. No, jā, agrāk apsies, kā kapājās. Tur gāja, labi, tur, labi. Eiropa. Kā tev Eiropa patīk šajā kontekstā? Šajā jautājumā? Jā. Arī. Pirmsim, kameras nav kvalitatīvas. Nu, ko tu esi salicis, tad, nu, jūs saliekat, tad rīktīgs, nu, tāds, kad no visām pusēm, un tad būtu talks tam visam procesam. Tu, ja tev ir kaut kāds vairākas kameras, un tu neredzi to, nu, ja tu neredzi, tad viss, tad es šaubos strīds. Mm-hmm. Ja? Un dažreiz iedod, viens saka, tiesnes man iztījās no turiec, bet pat video tā ir, iedomājies. Ja? Tā kā, nu, ļoti interesanti. Labi, labi, labi. Nu, ko, Adolf, pie latviešiem, kā mūsiem iet Eiropā, pājiem cauri, kā saka mūsu trēknēm galam, tā, vai ne? Un paņ, ar Andžai jāsāk pēdējo divu nedēļu. Tas ir jā, otrs aiz Porziņa, kurš ir karstākais spēlētājs šobrīd karstākais spēlētājs, jā, jo ir nomainies treneris, atkal, jā, un šobrīd ir nedaudz savādākā Šmitam, jā, viņam ir viss ir aizgājis uz augšu, jā, mm-hmm. Pēdējās četrās spēlēs viņam ir 19, 29 un 21 punkts, jā, divas pēdējās kārtas, labi, pēdējo viņi zaudēja man resē pašās beigās, mm-hmm. Pēc tam viņi vinēja Žirona izbraukumā, ir labākais spēlētājs MVP, mm-hmm. Jā, nedēļas, jā, tā kā... Divas reizes pēc kārtas, un tas ir tas treners, kas bija mans pirmais treners ACB Fulnabrādā, Luis Gils, jā, un... Kāds viņš ir kā treners, padalies? Ļoti prasīgs, ja manā laikā viņš dažreiz man bija tiešām riktīgi pa daudz jau, no manis gribēja prasīt, un uz, nu, viņš man tā kā līderi veido vēl lielāk. Ja domāju, es biju, un viņš man vēl vairāk, un es tiešām ļoti labi spēlēju pie viņa. Bet viņš tagad ir nomierinājies. Nu, kā viņš, katrs treners jau pēc kādu laiku aug, pamaina mainās, vēl kaut ko. Un es jau teicu, pasišņīgs tas īstais cilvēks, kas tev ir, ko var pabīdīt, jo viņam ir iekšā, un viņš līdz galam sevi, nu, viņš līdz galam sevi, nu, nerealizē, ja, kā vajag. Jo kāds treners viņu uzlaiž mazāk minūtes. Un es teicu, davai uzliec uz stavku. Mēs tikāmies, mēs bijām Madridē ar viņu runāt par darba jautājumiem. Un es viņam teicu, nu, davai uzticies vairāk, viņam uztaisin kā pamat centru. Viņš jau ir gribēja, viņš jau patika, viņš arī būtu viņu taisīs. Saku, viņš saka, ja viņš tur kaut kur nokļūdās, patur viņu un apsies, kā, nu, kā viņš spēlē īsmā. Kad tu runāji viņu?
decembras vidu. Ādolfs ietekmīgs vecs. Nu nē, nu es ar viņu normāli, nu kā, nu viņš jau man tiešām ir labs draugs un arī kolēģis, ja, kur mēs kopā labu sezonu nostrādājam, šobrīd arī nometnes gribam taisīt kopā Madridē, ja, tā kā, ja kas NBA facilities jaunās ir uztaisīts Madrid Village, ja, ja aizbrauc apskatīties, tiešām, nu, nu top levels, ja, seši laukumi vienā zālē, apstākļi, ja. Kvalitāte vienkārši tur pat futbola laukumi divi ārā, baseins, dzīvošana, cilvēki var nopirkt studijas tur kopā, braukt, studēt, mācīties un spēlēt. Tur arī kaut kāds piedāvājums, saka, 360 metodi ir viens īpašnieks ar to, kas ir uzbūvējis visu to. Kā tie spēlētāji tur nokļūst, jaunie spēlētāji? Tur šobrīd futbols tikai. Šobrīd ir futbols, ja tur arī futbols bāze, gan basīšu bāze, gan futbola bāze. Un tad nu, šobrīd, skaidrs, šī saikna starp futbola. Šī saikna būs, jā, tā kā, nu, zin kā, bez futbola nevar. Nu, futbolai nav, jā. Tā kā tur tiešām ļoti liela nākotne ir, un es gribu ar Spāniju, Latviju, mēs uztaisīsim, es taisīšu savu kempu, viņš tā kā visu organizēs, es vairāk pa profesionālo atbildēšu. Un vien nometni gadā taisīsim Madridē. Tur tiešām, nu, tā. Labi, Andžēl, liekam tālākajā plauktiņā. Man ir prieks, teikšu godīgi, jā, ka viņš ir tālāk. Nu, nākamais, ko mēs pieminam tādu, kas, ko mēs sen neesam pieminējuši, ir strēlnieks pēc traumas. Mm-hmm. Jā. Strēlnieks pēc traumas ir tiešām spēlē ļoti labi skafati. Jā, un 12 punkti savā laikā ar 90% sodiem un 53% trojkas un komandai gan tur iet kā iet. Jā, komandai iet, bet mēs paši saprotam, tā ir viduvēja komanda, jā, kas vienmēr cīnās vai nu pa izkrišanu, vai nu par knapi, ja ir labāks gads, tad pa play-offiem kaut kur aizcerās, jā. Bet es domāju, ka viņš parakstīs labāku komandu uz nākamo gadu, tāpēc, nu kā, nu viņš ir parādījis to, ka viņš šajā vecumā 34 gadi, nē, 34 gadi, būs 35 šogad, jā, septembrī. Tā kā viņš ir parādījis to, ka viņš ir gatavs atgriezties izlasē. Un šobrīd būs ļoti liela cīņa starp saspēles vadītājiem. Jā, es nezinu, vai viņš jau visiem trījiem. Mm-hmm. Jā, saspēles vadītājiem spēlēs olimpiādu kvalifikāciju. Jā, Zorīgs, Žagars un Strēlnieks. Žagaram vēl jāatgriežās, nesteidzamies. Nu, jā, to mēs jau, jā. Skaidrs, ka viņš būs atpakaļ, nu, tur nav jautājumu. Jā, bet, kvalifikācija bet es gribu redzēt arī visus, kā tajā konkurencē ies, jo tas ir ļoti labi. Laba konkurence ir veselīga konkurence, jā. Tas arī, bet es domāju, ka varbūt iespējams pat visi trīs tikt. Nu, jā, viņa pieredze droši vien, ka noderētu arī. Nu, tādā nu, es pieredze, domāju, ka viņam izlasē ir jāspēlē, viņš nespēlēs 25 minūtes, viņš spēlētu, pieņemsim, 18 minūtes. Jā. Tā kā es arī pēdējos gadus, tev nav jāspēlē 30, nu, tu iedod, varbūt viņš būs vajadzīgs ļoti pēdējās 5 minūtes, tā kā apsies, kā Real Madrid, Čus Mateo liek Ļuļu, liek Sergio, ja pēdējās minūtēs, sekundēs, ja, viņam vajag izšķirt, nu kaut kas kā tāds. Lomas, jā, kā lomas, jā, spēlētās. Kā, nākamais ir Gražulis, protams, arī, ko mēs, tu pieminēji, ka izskanēja tas vārds, ka viņš varētu pāriet uz Eirolīgu. Jā, un tas treners pa viņu baigi labi izteicās, jā, ka viņš ir ļoti priecīgs un vispār viņš grib uztaisīt viņu pa līgas MVP, Andrejs viņš tā skaļi baigi pateica. Andrejs pats arī tikko sporta studijā bija teicis, ka sezonas vīdes tur negribējās skriet un tam līdzīgi. Es domāju, pareizi. Jā, protams, jā. Viņš ir ļoti labi iedzīvies, ka tu arī tie mēlē, jā, ņem uz sevis, pastījos tos komandai maču. Komandai tur zaudējumi vairāk nekā uzvaru. Viņš ir tādu procentu, met tur 50% pār divpunktnieku ap 60%. Nākamgad Eirolīga? Es gribētu viņu redzēt. Viņš ir 14 punkti šobrīd Itālijas A sērijā. Viņš varētu parakstīt ar topu Virtusu vai Milānu kā savas pozīcijas spēlētājs un pieteikt, kāpēc. Zin, kā viņi visi redz Itālijā, viņam ir cena. Jā, un es tur patēju valstī palīt. Kāpēc nē? Bet tur uz augstāku klubu. Jā, tā kā, nē, es vispār pa Gražuli tāds, kā viņam ir leciens bijis visus tos pēdējos gadus. Viņš ir numur viens Latvijā. Nu tā, ja mēs skatāmies no tādiem spēlētēm, uz ko izaugs zinā, ko mēs vispār negaidījām, nezinājām, ka viņš varētu tādā līmenī spēlēt. Ja? Tā kā es tiešām patīkam pārsteigts, un mums ir tiešām viens ļoti labs 4. 5. numurs. Mēs viņu pa 5. varam saukt, jo viņš bieži Latvijas izlasē pa 5. Pret Gobertu pat spēlē. Jā, tā kā, tā kā, nu, un nākamais ir Kuruts, ja, kas savu darbu dara. Jā, ar Mursī viņi ir topā
top 5 laikam pieciniekā līgā. Jā, un viņam ļoti produktīvi, nu viņš ļoti produktīvi spēlē, jā. Tur, protams, 3 punktnieku procents mēs gribētu viņam labāku. Jā, es skatos Spānijas līgā viņam 24%. Jā, bet viņš spēlē, viņš sēdz visus līderus, visus tāds, kas tur ar bumu ņemās, jā. Viņš jau vienmēr tāds būs, jā. Viņš ir vairāk uz aizsardzību tendēts, un mēs jau runājam, ka Latvijas izlasē viņš atvēra viņam banki, atvēra viņam otru pusi, uzbrukuma pusi, jā. Un tas ir atkarīgs no citiem treneriem, kā viņi tam Kurucam uzticēsies. Un viņš arī viens no līdzīgs kā Pasečniks, kam dos un uzticēsies, jā, un neraustīs, un tur nečekarēs, viņš viņam iedos, jā. Viņam tā ir tāds spēlētāji, jā, kam, nu, tas, protams, visiem ir, kam ir vajadzīga uzticība, jā, bet viņš ir viens no tiem spēlētājiem, jā. Aizsardzībā viņš vienmēr spēlēs, jā, un tā kā, nu, tas ir ļoti, ļoti kvalitatīva sezona, jā. Viņš ir top 5 komandā, jā, spēlē savas minūtes un arī viens no tādiem, jā, ko mēs varētu pieminam, nu, ko mēs pieminam šodien. Mm-hmm. Nu, ko Zoriku pieminam arī vēl, jā? Nu, Zorikam ir, kas ir pēdējās 3 spēles, ir kritusies statistika. Jā, es nezinu, kas ir, es neesmu sekojis līdzi, varbūt ziņās kaut kur bija sporta centrā. Nu, līdz ar to arī spēles laiks atdopi, vai ne? Pirmkārt, mēs skatāmies... ir 9, jā, tagad ir, es nezinu, cik tu spēli. Uzvarētas spēles laiks 13.6. Izskatās, ka viņš varētu būt, es nezinu, kas tur noticies, varētu viņu parakstīt kaut kādu spēlētāju, es nezinu. Varbūt ir parakstījuši spēlētāju un kaut kas, varbūt treners neapmierināts vai kas, es gribu uzprasīt. Es ne, īsmā, vajadzēja pirms šodienas pajautāt, kas ir noticis, ja, jo varbūt slims bija, varbūt kaut trauma bija, ja. Spēlē ar traumu, tā kā 2-2-9 punkti pēdējās trijās spēlēs, ja, un komanda ir pa vidu tur, ja, kaut kur 7 uzvaras, 9 zaudējumi. Mm-hmm. Jā, bet vispār pēdējās, zin kā, tieši tad, kad vajadzētu sākt spēlēt, jā, tas ir sezonas vidus, jā, tad viņam ir tāds, nu, viņam varbūt cerēsim, ka tāds kritums kaut kāds sezonas, jā. Jā, vidēji radītā viņam tāpat ir pietiekami labi. Līgumu viņam vajadzētu labi, ja mēs runājām tagad sezonas sākumā, ka viņš varētu aiziet uz kaut kādu top Turcijas klubu pēc tam, jā, augstāk, jā. Tad es tagad teiktu, ka nu, viņam ir labi jānospēlē sezonas beigas, lai vispār viņš palikt Turcijā, jā, vēl viens variants. Labi. Kā tā. Labi. Kas vēl pieminams no mūsējiem Eiropā? Ir vēl kaut kas? Nu, nav tāds. Mēs statistiku neizvilkām. Šķēlēm bija uzstādījis triple-double. Varbūt pieminēsim viņu tādu, ka tā līga varbūt nav tik spēcīga. Jā, Eiropā, bet tā Polijas līga arī, jā, Polijā viņš spēlē. Jā. Jā, Polijas līga arī nav, viņa attīstās ar katru gadu labāk, jo Polijā ir nauda, un tas līmenis ceļās, un viņam arī vien mačs pat bija triple-double, tas ir pasanāk, jā, viņš tur labi spēlē, un daudz spēlē, tā kā viņš arī būs viens no kandidātiem, bet, nu, tā tu jau pats zini, tā kā lai saka, mums ir ļoti daudz kandidātu būs, ja, kas varētu būt, tā kā vēl jau ir gara sezona, un kas dabūs traumu, kas, nu, nenovēl nevienam traumas, protams, ja, bet tu pats zini, ka viss kaut kas var gadīties, kāds kaut kur izkrīt, kā, bet, nu, es domāju, ka kandidātos viņš varētu būt. Par izlasi Adolfu runāt februārī pārbaudes spēles, nu. Tādā kontekstā pārbaudes spēles. Jā, būs, jā. Un jā. Arī, bet tu uzaicinās arī visus tos. Nebūs, nu, nezinu, kaut kādu otru galvu varētu saraksts, būt. Jā. Skandāts saraksts vēl nav bijis. Būs, ko viņš gribēs varbūt pārbaudīt, paskatīties. Te jau jautājums par to tuvākajiem rezervēm. Bet ļoti labi, ka visi tie top veči vispār spēlē labi. Lielākā daļa, izņemot varbūt Dāvi, jā, kas ir tādā, kas spēlē labi un labi, un labas sezonas ir, un tas jau tikai plus ir, jā, ka viņi ir daudz kļuvuši par lielākiem līderiem, un tas tikai Latvijas izlasē būs. Jaunais klubi, kuros viņi spēlē, lai spēles laiks būtu. Jā. Nu, tas ir būtiskākais. Tieši nu, tā. Nu, ko, Adolf, pieķeramies arī vietējiem dīķim, vai ne, un pastāmies, kas notiek šeit. Nu, tās vietējās intrigas Latvijas-Igaunijas līgā, ja mēs skatāmies tādā Latvijas basketbola kontekstā, tad mazais Blūms ir izšāvs, vai ne, tikko būtībā, jā. Vai ne? Nu, 18 gados iemest 41 punktu 24 daļā. Jā, vienalga pret ko iemest, ir jāiemet 18 gados. Jā, jāiemet tajā grozā. Man bija Jankam, tur bija ierakstījis, man liekas, Twitterā, aizmirsu. Jaunums bija ierakstījis Blūmam, viņš pārsit. Blūmam bija kaut kāda arī. Nepārsit. Man arī bija kas pret policiju. 2000. Gadā vēl nebija 19 policijas gadi. Policijas basketbola klubi, jā? Jā, 50. Jā, es iemetu. 50? Jā, es iemetu 50. Man bija vispār 12, 10, 3 punktu metienu tajā spēlē. Jā. Tā kā es arī pret Ventspilu man bija 3, 6 kaut kādu. Palabo, man Aigaram Zēdekam simtiņš nebija. Nu, simtiņš bārā arī. Simtiņš bārā.
tas bija tev. Tas bija tev, jo tu 50 nekad neņēmi, ne? Tu jau ņēmi uzreiz dubultu. Divus otakus uzreiz. Vai vecākos pirmais, laikos no kakliņa. Pirmais uzreiz un otrais tad mierīgi sēžot. Vecākais no kakliņa, atceries, ka trietās. Labi, ādo, piebremzē. Un ko vietējā vēl līgā arī, ja mēs tādā, nu, derbī kontekstā runājam, tad, nu jā, šis ir Adolf tevis izceltais sociālais tīklos pamanē. Klausies, nu, šis ir man līmeņis, gribētu teikt. Es tur uzlaišu piektajā līgā ar Mežaparku šat tad, jā. Nu, līdz stīpai vai aizmest? Nu, es, nē, tur čai normāli. Es pa tevi varu. Jā. Jā. Bet no šitas otrais ir torpēdi iesaukt. Otrais ir torpēdi. Granāta vai torpēdi. Nu, tur divi ķieģeļi aizmest. Nē, nu, zini, šitas ir interesanti, jo viens metiens ir man arī Elksnes un pēc tam un šitas te uzrakstīja man par, ka viņam ir bijusi spēle arī. Viņš arī šitādi kaut kādu vienu ir izpildījis, bet viņš teica, ka man liekas divi klusi ir bijuši, un tajā varbūt viņš bija dusmīgs. Tajā viņš varbūt bija dusmīgs, ka viņš vienu uzmet klusu, viņš mēģinās, ka tik ne, nu, lai nebūtu kauns uzmetīs, un otru pa tēlu trafī. Lai nebūtu mērti, ja? Jā. Kas mums labi vēl... novēlam viņam veiks trenēties. Jā, viss trenēties tieši tā. Kas mums vēl, Adolf, jāpiemina Rīgas nosacītājs? Užaus kaus, ja kas... Rīgas derbijs, par Užaus kaus vēl Rīgas derbijs nosacītājs, kur Zēļi uzmanot vēfu, vai ne? Nu, kas arī savā ziņā ir... tāds, nu nevar teikt pārsteigt, es neapšaubām, es gaidu šo te dueli, potenciāls tam ir, un Zēļa ar VF varētu tikties Užaus kausa finālā, bet Zēļa savā pirmajā oficiālajā spēlē pret VF uzvara Daugavas sporta. Bet ir derbijs, jā, tur... Nu, veidojās derbijs, tur nu, nevajadzētu teikt. Twitterā es jau redzēju tur pār es tur vārdi. Kaut ko mēģināju. Jā, jā, jā. Valters uzreiz, nu, Sens manējas uzreiz kaut ko tur pretī. Nu, kad nu, kāds tur derbīs vēl kaut ko, zini, tipa uzreiz, no, ka Zēļiem jau kaut kas ir jāuzvar, jā, bet īstenībā, nu, kāpēc nē? Mēs jau varam nu, burbulu uztaisīt, jā, un nu, mēs arī uztaisījām burbulu, apstais Zēļi. Zēļi arī uzvarēja to spēli. Tā es tev teikšu tā, ka nu, nākamo spēli es gaidu milzi interesi. Es domāju, ka Vēves būs tik nu, dusmīgi nu, kā jā, nekādu. Viņi taču trenējās nākamajā dienā 8. no rīta. 6. no rīta viņiem bija video. Sešos, jā? Viņiem bija video, tā video skatīšanās. Jā, pie brīvības pieminekļi. Pie gluži nē. Ar lielo to projektoru. kamēr vēl tumšs. Bet iedomājies, iepriekšējā dienā mači beidzās pēc 10. Otrā dienā 6. viņiem ir zālē jau skatās video. Nu, ne zālē gluži, bet nu. Nu, vecīt, nu, malač, ko es varu pateikt pa Zēļiem vēlreiz paslavēt viņus, ja Jūras un Braško dara labu darbu. Arī tajā nu, Latvijas-Igaunijas līgā viņi labi spēlē, viņiem ir, nu, viņi ir nu, tur. Es tev teikšu tā, ka šobrīd Zēļiem ir... Es domāju, sezonas, priekš pirmās sezonas viņi tiešām ļoti labi spēlē. Zēļiem šobrīd ir pārbaudījums, viņiem vairāk spēlētāji, mēs zinām, aiziet 3x3 treniņu nometnē šobrīd, lai kvalificētos Parīzes spēlēm, tur tā kvalifikācija viņiem turpinās un sākās reizē, vai ne? Ja, kas un, tur aizies? Tur aiziet Lācis, Raimo. Un šitas un Strelnieks, ne? Un Strelnieks, jā, tagad, jā. Nu, tur ir atslēgas Strelnieks spēlētā. Jau arī tur labi, viņš jau dod to raksturu viņiem, jā. Un, es domāju, un, ka līderis ģērb to viņš. Jā, tieši tā, un tie jaunie Vīksa, Skuja, Lācis, jā, kas īsmā tās labas spēles, man ļoti patīk. Par šķēlu un derbī runājot, tad tur tas šāviens arī bija interesants, vai ne? Jā, Blūmam, jā, tie laikam jaunie saskatījušies, tur NBA ir visi, jā. Emocijas, Adolf, te ir emocijas. Pārskatījušies, Morants arī redz, ka notiek dzīvē. Jā, pašaudījies vēl kaut ko akal, iznāca ārā un reka, tev nelaiži klāt, akal plecs traumi, jā, tev, nu, tad baigi interesanti, nu, nelaiži viņu kaut kur viņu nelaiži visu laiku, jā, visu laiku pārbaudījums viņam prāt, pastīt, nu, tagad tagad pasēdēs malā pusgadu, paskatīsies, ja domājies, NBA pussezonā izkrist, tas ir gandrīz, bet 8 mēnešu tu nespēlēsi 9, tev ir novembrī sezona sākās, oktobra beigās. Viņam tagad atkal 10 mēnešu čils. Labs vispār. Nu par Užaus kausu pieminot, tad noskaidroti fināla četrinieku komandas, tad pusfināla pāri skaidri, vai ne? Liepāja uzvar Ogri, kas ir tāds savā ziņā tomēr, bet pārsteigums. Nu, gribētu nu, teikt šajos. Malač, viņi katru gadu kaut kur progresē, liek klāt, pagājušajā gadā ar VF, ja tur cīkstējās pirmo maču vinnēja, Zēļi Valmier pirmajā zaudē, ja 6 punktu un viss ar pārsteigumu. Izbraukumā tiek atpakaļ. Nu, tad redzēja, jā, viņi, kas tur darījās pret Vēlu metienu. Jā, un Ventspils viņiem bija iespēja no pirmā. Ventspils LU, viņi tur, jā. Viņi tur pārbrauc viegli izrēķinājās, jā, tā tieši kā, tā. Nu, tur pusfināls. Zēļi Liepāja būs baigais mačs, tāpēc tas ir...
viņi arī tur, man liekas, ir līdzīgi ļoti spēlē sezonā. Jā, tas būs visinteresantākais, to var arī paskatīties. Nu, un gaidām fināli Rīgas derbi. Gaidām fināli. Vēstos ar būs, vecīt. Nu, vēstos nav nekāda. Es to saku, viņiem aizbraukuši visi spēlētāji. Šogad, ja tu man paprasīji tev, kas varētu titulu vinnēt? Nu, viņi gan šobrīd iepērkās, un es domāju, ka vēstos sakārtos. Kurā vietā? Gan jau, Lidlā? Vai Stokmanā? Nē, es neesmu redzējis viņus veikalos, bet spēlētāji. Labāk spēlētāji, ja Lidlā sūda. Spēlētāji. Adolf, to es neteicu. To teici tu. bet jā, tā ka nu, es personīgi gaidu Rīgas derbī noteikti, nu, Užaugs kausa finālā tur būtu interesanti Vefs pret Zeļiem. Nu, nekas pret Ventspili, nekas pret Liepāju, arī Kurzemes derbīs varētu būt potenciāli. Bet tādā, nu, stāsta ziņā, lai atkal mēs varētu Twitterī pavārīties, vai ne, tad Vefs pret Zeļiem. Jā, fināls vinē Alskas kaut kāds kauss, nē, Alskas kaus, ne Alskas, un ja spēlē tajā mazajā derbijā, tad vinē Šotiņ. Jā, Šotiņ, nu tas atkal tev tū tēma. Nu ko, Adolf, kas vēl tāds interesants tuvākajā nākotnē? Kā tev veicās beigās savā 5. vai 6. līgā, kur tu tur spēlē šobrīd? Mēs esam pirmā vietā, pirmā vietā, bet nu vienreiz mēnesī, vienreiz pa trijām nedēļām, jo recoveries ir 3 nedēļas. Tev vajadzīgs, ja? Nu tā, nu netik traki, bet es jau netrenējos. Un, kas sāp visvairāk? Ja tu netrenējies, tu pats saproti. Kas sāp visvairāk? Sirds? Vai kaut kas tīt? Sirds. Gūžas, jā. Gūžas jūkārā, ja? Jā, bet es jau eju svariņos kardio tais, un kas tur aiziet paskriet. Paskriet aiziet 25. Es vairāk pa vienu tur maču vajadzēja vinnēt. Es tur 3-5 nospēlēju. Nu, tad bija 3-4 dienas bija uz jās. Tad bija sievtējis un apmīgais. Horizontālā viņa. Vaidēšana redzēt. Skaita lieta. Tāpēc es vienreiz tā. Tad būs play-off kaut kad martā. Nu, es tur skatīšos arī. Ja mēs tur vinnēsim kaut kāds pat 20-31 maču uz atbildes spēles, neģērbšos. Mm-hmm. Nu, lai būtu, mm-hmm. lai būtu sauri. Jā, tā kā šogad es iekritu kaut kur apsolīju viņam Mešparkam uzspēlēt, jā, Kasparam Pumpuram, jā, tā kā, bet, nu, ja viņi pacīnīsimies pa kaut. Miera tev nav, Adolf. Gribas, jā, arī pašam kaut ko piedāties. Es domāju, ka ar liekam punktu šajā reizē laukuma līmenī atgriezās, atgādināja par sevi, vai ne, un nākamreiz es laikam gribētu to piedāvāt tikties, nu, kad mēs varētu tikties, februāra beigas, marta sākums, kad jau kaut kādi tādi play-off kaut kādi apgriezieni būs. Jā, es domāju, tā arī būs, daram 5-6 nedēļas, lai ir pa ko runāt, un lai cilvēkiem arī interesanti. Jā, cilvēki raksta un prasa, kur pazudis ir laukuma līmenī, tad nekur mēs neesam pazuduši, būsim atpakaļ februāra beigās. Tad jau ir, nu, viskārtībā. Essentials nav tīlies, nav. Tad nekur nepazudīs. Nu, šis bija laukuma līmenī. Adolfs ar cēlumu kopā. Tā kā šai reizē sakam, Adolf, tev paldies. Jā, paldies tev. Jā, nav par ko. Jā. Vienmēr laipni un tiekamies. Jau, kad tiekamies, kā jau teicām, droši vien, ka februāra beigās, marta sākumā. Šai reizē paldies un tiekamies. Vislabāk. Amigos, adios. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Sadarbībā ar William Hill.